Biedēgais B. Tāds nosaukums dots Latgales hiphopa princeses un Ausmiņa rekords pārstāves Ūgas jaunajai dziesmai, pulcējot kopā ģimeni, draugus un domu biedrus, Latgales vēstniecībā Gors radošā komanda prezentēja dziesmas video. Gan tas, gan pati dziesma vēsta par attiecībām 90. Gadu ikdienu, kā arī dažādiem kārdinājumiem un likumiem. Dziesmas ideja ir par to, ka stipri veči, ka tas biedēgais B., Par ko es ir biedēgs? Par to, ka jū sīvītis izmantoja. Es tī rakstu, ka sīvītis jauc jām galvu. Tī ir siešu sūla, biedēgis bandīts, jām boba sūla, tik daudz kū sūla. Un nu, to arī nekas esi nesanok. Tā kā tas ir par to, ka tīšām labs cilvēks ir spiecēgs, bet sīvītis ir nu, joj beistās, ir mona. Mona muzika jau arī vairāk, tā kā jūs atsauci līkus tiem 90. Tad, kad mēs filmējam seriālu Fati, tas ir pirmais latgaliešu seriāls, laikam jūs zināt, jā. Es pirmo reizi biju Latgalē, tā kā padzīvoju tur kādu laiciņu, tur pusotru mēnesi gandrīz, un man bija tāds sajūs man no tavas vietas, un pilnīgi cita planeta. Un kad man pēc tam piedāvāja nofilmēt klipu Ūgai, es vienkārši paņēmu to pieredzi un man gribētu pastāstīt par to vietu. Un, nu, protams, laiks mēs izmainījām, lai dabūtu vienkārši to kaut ko interesantu tajā darbā. Bet tas ir Latgālija stāsts par cilvēkiem, kuri mēģināja izdzīvot ar visādiem iespējamībām. Klips, kuru autori sauc par kino jeb filmu, tapis vairāku dienu garumā Rīgā. Tajā piedalās profesionāli aktieri. Galvenajā lomā pirmo reizi, kā aktris iejutās arī pati Ūga. Man visas emocijas nokorā caur smīklim. Gan, jā, es esmu šokā, gan, jā, man ir stress, ja man ir mulsums. Viss tas īti pats smagākais bija tīšām savokt titulus visus smīklus. I tālāk es jau sīkvaršu škeiduķi uz tos plešķatkas. Bet tā kūkumā man ļoti patīk oficiāli. Es tagad esmu aktrisē, mana pirmo lūma ir Ūga. Tā kā vien viens sūļēts uz augšu, tā kā tas nav ņemas tik vīgli aktierim būt. Bet ja lūma ir tik tāda, nu, ka tu vienkārši mīli, tas saiti, ja, protams, tādi aktieri, ka tī, oh! Jau otra, trešo dienu vispār bija fantastiski, un jūs redzēt, tur ir kadrs, kur viņa ir, tur, kur kūģi, tur port, un tur viņa skatās pa logu, un viņa tiešām kā profesionāla aktrise. Skatījāmies to klipu ar vienu no producentiem, ne šitā, bet projektu, bet vienkārši Latvijas producenti. Viņš pateic, kā jums paveicas, kā jums dziedātā ir tik laba aktrise? Viņa ir liels malcis, viņa ir tā kā, nu, priekš viņas tas bija liela ciņa. Un man liekas, ka viņi uzvarēja. Bucēja naudu, pakadu porodu, satu melu gaidi, pie sevi jaunus gostus, zināt, bet Dievs, bet Dievs vanu, šakur vasala enciklopedijā jaunu lomu vordu. Mēs uztaisījām kino, nevis muzikāls klipu, un mēs skatāmies to tagad kinoteātri pareizajā vietā, un tas strādā, tas stāsts, milzīgs apjoms ar emocijām. Tā kā viskrūt superīgi. Klips man patika, tas, protams, nav labi, bet man visot patīk salīdzinot. I tam klipam stilizācija ir tāda poša, kā Sovaļnīkam. Arī Sovaļnīkam ir viens tāds klips, nekas nav najauši, kas ir tādu 90. Gadu pīgaršu. Tāpēc man ļoti patika, tas tādas patiekamas atmiņas izraisīja par to, ka arī man filmēja zīmā minus 25, un es redzu, ka te bija sauc, un viss tas ļoti pīsātinots. Ir tiešām, manuprot, tie galvenais, kas mani laikam pat īpriecināja, Ūga būs spīsta rakstīt vēļgobulu, ir būs spīsta turpinājumu par to, ka tiešām tas pīsātinotais moments aicinot. Es gribu zinot, kas noteikti toļāk. Es tiešām podzēvu leidza tiem mūsu varūņiem, kas tī pīzadalās. I atsacerījos arī visus tos sjomku dīnes, kad mēs filmēšanās, kad mēs filmējāmies, kā tas viss notika. Neizskaidrojami, cīši priecēga, cīši gaidīju, cīši esmu apmīrinot ar rezultātu, cerams, ka citiem arī patiks. Ideja tīšām scenārijas ir brēņuškēks, ar vīnu napītiks, es domāju, ir joturpina, jozaskatās, kā imtī dzēvojās. Radošajai komandai jau ir vairākas idejas par stāsta turpinājumu ekranizējumu jaunos video, bet dziesmas biedēgais B kinu jeb filmu viedierīcēs sociālajos tīklos varēs noskatīties sākot no 28. Februāra 10:00 no rīta. Skaļi lūzes, smieju, patīstā necieju, ies lūzes,
atvērta, skaļi nozes smieju, ies nozes pļop, ies nozes smieju, kad tie nūte cieja.